Sveicināti! Šodien es jums pastāstīšu, kādos gadījumos lieto ortozes ar oglekļa šķiedras potītes locīto. Šādas ortozes ir nepieciešamas aktīviem pacientiem, kuriem ir nepieciešamas dinamiskas, vieglas un izturīgas ortozes. Šādas ortozes ir piemērotas pacientiem, kuriem ir vāji pēdas saliecēju un iztaisnotāju muskuļi un ceļa iztaisnotāju muskuļi. Oglekļa šķiedras ortoze uzkrāja enerģiju papēžu pieskārienu laikā un atdod to pirksgala atrāvienu laikā. Šādā veidā nodrošinot pareizu gaitas stereotipu un samazinot enerģijas patēriņu.